Centīšos vēlreiz visu nopaļot. Es pieņemu, ka neviens no mums nediskutē par to, kas ir noticis 40. Gada. Pareizi? Nu, tikko, ja esmu... Nu, izņemot mūsu divas, jā, vispār. Nē, nu, ja, nu, labi, vai es esmu kaut ko palaidis nepareizi pateicis, raksturoju 40, 41 un 49. Gadus? Paliksim pie tā, ka es uzdošu jautājumus, bet jūs atbildēsiet, bet... Jo, bet lai, lai es varētu precīzāk atbildēt uz jūsu jautājumiem. Nē, bet teiksim, piemēram, nu, 9. Maijā tikko gājāt pilsētas pieminekļi. Nu, es domāju, ka tur kāds domā citādāk, nekā citi domā, kas notika 40. Gadā. Ne? Stipri iespējams. Vai ne? Tā kā es nepiekrītu jūs apgalvojumam, ka jūs sakat, ka visi domā un visi zina, kas notika 40. Domā atšķirīgi. Tāpēc tas ir tas jautājums. Nu, būtu divaini, ja mums būtu kā Ziemeļkoreja visiem vienas viedoklis par visiem jautājumiem. Tāpēc man jautājums tikai par jūsu viedokli. Mans viedoklis ir, ka Latvija tika vardarbīgi pievienota Padomju Savienībai un tam seko nežēlīgas represijas. To sauc par okupāciju? A to var saukt, izmantojot šai situācijai vismaz trīs vārdus. Arī okupācija. Tā ir skaita, protams. Paldies.